Re, viss ēters ir te! Bet Pauls Stradiņa medicīnas vēstures muzejā ir tapusi jauna izstāde Miers baro karš posta. Jā, un tajā iekļauts fotoliecības par bada gadiem Krievijā un Ukrainā pēc lielnieku apvērsuma 20. Gadsimta sākumā, kad pārtikas trūkuma dēļ bojā gāja vairāk nekā 5 miljonu cilvēku. Un par to, kādas liecības vēl iekļautas šajā izstādē, jau tūlīt mums pastāstīs kolēģe Ilze Skudra. Labrīt, Ilze! Labrīt, jā, šobrīd atrodos Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejā, un te ir tapusi jauna izstāde. Jūs jau pieminējāt izstādes nosaukumu Miers baro karš posta. Vairāk par apskatāmo izstādi varēs pastāstīt šīs te izstādes kuratore Kristīne Liniņa. Labrīt, Kristīne! Vispirms jau gribu jautāt, kas pamudināja veidot šo izstādi? Patiesībā izstādē tapa kā loģisks turpinājums līdzinējām, vairākām līdzinējām muzeja aktivitātēm, ar to domājot gan protesta plakāta darbnīca muzejā, gan mākslinieka Krīša Salmaņa plakāta izvietošana pie muzeja fasādes, redzot pa logu, cik patiesībā ātri ir norimuši protesti pretī Krievijas vēstniecībai, tas deva tādu kā papildus stimulu neļauties šim pagurumam turpināt reaģēt un tātad piedāvāt izstādi, kas ļauj salīdzināt šo kara brutalitāti ar mierlaiku pilsoņa bažām par pārtikas cenu kāpumu un par gaidāmajiem augošajiem apkurs rēķiniem. Lai sagatavotu šo izstādi, noteikti nācās pārskatīt vairākus muzeja krājumus. Ko var aplūkot un ko jūs varētu pakomentēt saistībā jau te izstādē aplūkojamajiem materiāliem? Militārismam medicīnas vēsturē ir lielākā loma, nekā mēs to vēlētos atzīt, un tādēļ muzeja krājumā netrūkst liecību, kas ļauj uzbūvēt šo stāstu, kas ļauj apcerēt tādas tēmas kā posts, pārtikas trūkums un reāls bats. Fonā man redzat pārtikas kartītes talonus, ko otrā pasaules kara laikā Latvijas teritorijā ieviesa Vācu, vēlāk arī padomu okupācijas bara, un uz kartītēm, kā mēs zinām, tika izsniegti mums šodien dzīvojot tādos, es teiktu, pārticīgos apstākļos, tajā laikā stipri ierobežoti produkti, tādi kā maize, piens, arī citi miltu izstrādājumi, tauki un tam līdzīgi apliecinājums tam, ka nevienmēr šīs kartītes nodrošināja reāli šo produktu ieguvi, apliecina fakts, ka šīs kartītes arī ir nonākušas muzeja krājumā. Un te ir apskatāms arī viens eksponāts. Pakomentējiet, kas tas ir? Jā, šis eksponāts ir kļūst tāds visai centrāls un palēnām ir apaudzis ar tādiem kā pieredzes vai atmiņas stāstījumiem. Un šobrīd jau šis eksponāts man asociējās ar kādu kolēģi pieredzi no, respektīvi, dienējot armijā un tieši šo galdu vai pozīciju viņš ir nosaucis kā ļoti ietekmīgu, jo runa ir par apstākļiem, kuros cilvēki dzīvo patstāvīgā izsalkuma sajūtā. Un tātad šī pozīcija maize griezējs bija ietekmīgā, jo tā maize bija iespējams pieejama vairāk kā citiem, vai tas jau varēja kļūt par tādu, visticamāk, nelegālu, bet tomēr tādu iespēju kārtot lietas. Kristīne, kā jums šķiet aplūkojot un apmeklējot šo izstādi, ko mēs varam mācīties no šīm te fotoliecībām? Um,
šīs izstādē savienotās epizodes, es teiktu, ka rada tāds īsavienojums mūsu prātos, jo sevišķi šodienas notikumu kontekstā, jā, ir šī biedējošā sajūta par vēstures atkārtošanos vai tās paralēles, ko mēs savā prātā, jā, savalkam, tas ir visai biedējoši. Un tad ir jautājums, vai šāda šo pagātnes notikumu atcerēšanās pārdomāšana vai tas ļauj izdarīt kādus secinājumus vai saprast šos cēloņus šodienas